Čau jums saka, ja mēs šo filmēsim kādu grīdā spēli. Man tiek 4 miljoni. Kur žināja? Uzsīmīšam kādu. Ja es vienēju šo, ja pēc vienēju. Vai kaut ko tagad atkal kārtosim. Atpārtosim, atkal. Iesim sacensībās. Jālasiet, lai es iešā. Jā, viss sarkanīja. Esim četri, tad es apjauti savā. Atkal. Tad es. Atkārtosim kaut kādas reizes. Dabu kādu XP. Normā. Benzīna. Ieliekam bankā. Uzbūšu mašīnu. Nē, to jau nē. Sputnik arī nē. Āmo, jā, es jau varētu uzbūt. Garāža. Tūnīns. Ā, jā, vai nav. Tādēm 45 miljoni. 30. Uzbūsim to. Uzvosim situ maksimāliski. Uzvosim pirms izņems visas vizons. Tam nav zvainīgi, ka viņš arī nav vēl labi vispār. Labiem visus naudas patabūsim. Naudas naudāram. Šis vans paņemsim no viņiem. Ir vans, kas pakaļās no... Jo skola sāksies, vispār būs, tur šis riepsies man. Tad visiem vēl kāsies riebis. Man bija septembris, ja būs grūts, tāpēc čak atkārtosim visu, bet nu, to būs L. Tas L. Tā, ja iesim no... Es jau pats cīnīt to kādu es novu mašīnu. Tāpēc
citur. Lai, padomsim, tas ir nevienas. Vine. Nē, nebūs. Labi, zaudēšu. Aptūnē. Apkārtum. Atkal. Jās, tu vēl. Sūvēl. Atkārtums vēlas reiz. Kad es zinēju, ja mazīn līmenis augs līmenis, bet mazīņš bija, piemēr, viss mazīņš. Ās rakāt un nakārtot. Un sevis iespējās tevi līmē. Mamā, kur ir līmenis? Pēdīni. Atkal uz viņu makā. Nā, pēdīsi, pēdīk. Labi. Biznes, jā, man visi maksim. Ien, vajas. Šim ko nevar. Jā, uzabūsim ēdā mašīnu. Jā, var uzabūs to? Tā kā līmenī. Jā, var bija. Labā, nevar. Jā, tas viss maks. Labā, ko ir āmūrs. Uzabūsim. Tas ir dāļi darīt. Tas ir būs prievu, es būšu apkārt, es visu būšu pam... Labi, mēs beidzot pabeidzu, es uzlabot. Āmūras, es uzlaboju. Tagad mūšu naudu un patīšos, kā āmūras var satnesībās. Un kurš nav sākas izvēlēsimies to? Cito pamēģināsim. Vinē! Normāli. Mašīna ir normāla, vinē. Ir normāla. Ko vēl varētu? Jā, vilnus vēl uzbūt. Pēc man te... Jā, man ir atlaisīt citie. Tas ir atlaušs. Jā, mēs uzbūt. Jā, painīšu sarka, lai tas... Labi, tādu. Labi uz... Man meln. To nē, tā ir vēstotajiem. Cēl. To. Kā to uz mēlu, nu?